Viens no šogad plaši apspriestiem tematiem – mākslīgais intelekts nonācis arī Eiropas komisijas redzeslokā. Tā kā ir neizsmeļami daudz iespēju šīs tehnoloģijas izmantošanai, līdz nāk arī risks. Tādēļ mākslīgajam intelektam būs nepieciešama regulācija. Lai pārunātu šo un citus jautājumus, šodien vizītē Latvijā ieradās Eiropas komisijas izpildvietniece jautājumos par digitālajiem laikmetam gatavo Eiropu. Viņa uzsvēra, lai ieviestu korektu kontroli, būs nepieciešama vienota darbība visā Eiropas Savienībā, nevis tikai atsevišķās valstīs. We need to approach artificial intelligence as a union. Mums ir jāpieiet mākslīgajam intelektam kā savienībai. Ir tik daudz labu mākslīgā intelektu pielietojumu, lai iegūtu labākus diagnostikas rīkus, lai palīdzētu mums veikt darbus, kas var atbrīvot cilvēkus no uzdevumiem, kas prasa vairāk cilvēka intelekta. Mēs varam labāk regulēt satiksmi, mēs varam efektīvāk cīnīties pret klimatu pārmaiņām, bet mēs varam gūt labumu no mākslīgā intelekta tikai tad, ja varam kontrolēt arī tā tumšo pusi. Kontrolē ir svarīgi ļaut cilvēkiem saprast, kad kādu tekstu attēlu vai jebko citu radīs mākslīgais intelekts, nevis cilvēks. Tā uzsver komisāra. Ir arī ļoti svarīgi, lai mākslīgajā intelektā netiktu ieprogrammēti cilvēku aizspriedumi.